Re! Viss ēters ir te! Bet Saeimas budžeta komisijas vadītāja amatu šķiet saglabās attīstībai par deputāts Mārtiņš Bondars. Par spīti vienas daļas apvienības biedru iebildumiem, Bondara palikšana amatā atbalsta paša pārstāvētais politiskais spēks Latvijas attīstībai un atkāpšanos nepieprasa arī trešā mazākā apvienības partija izaugsme. Kustība par viedoklis, kā Bondaram jāatkāpjas šajā jautājumā, palicis mazākumā, stāsta Anete Bērtule. Neesmu ne atbildīgs, ne vainīgs par to, kas ir noticis ar šiem diviem kredītiem. Saeimas deputāts Mārtiņš Bondars jau vairāk kārt paudis, ka par spīti sev nelabvēlīgajiem tiesas lēmumiem visās trīs instancēs nejūtas līdzatbildīgs par 15 miljonus eiro lielajiem zaudējumiem, ko Latvijas Kraibankai nodarīja divi viņa vadībā izsniegti kredīti. Pēc ilgāka pārdomu perioda Bondara frakcijas biedri no partijas kustība par, tomēr aicināja viņu šajā situācijā uzņemties politisko atbildību un atkāpties no Saeimas budžeta komisijas vadītāja amata. Šai situācijai gan Mārtiņa paša interesēs, gan partija apvienības interesēs, un arī Latvijas tādas politiskās kultūras netikas, teiksim, vairošanas labad būtu vislabākais, ja Mārtiņš Bondars atkāptos no budžeta komisijas vadītāja amata. Tomēr kustība par ar šo savu viedokli trīs partiju apvienībā palika mazākumā. Ārsta un Saeimas deputāta Andris Skridis vadītā partija izaugsme lēma, ka lēmums atkāpties vai ne, jāatstāj Bondara paša ziņā. Viņš arī vēlreiz mums izstāstīja to laika grafiku. Pirmkārt, tā tad ir administratīva tiesa. Otrkārt, tiešām ir pagājuši jau 10 gadi, es personīgi arī konsultējos ar vairākiem juristiem, un arī tas ietekmēja manu šo šobrīd pozīciju. Savukārt Bondara pārstāvētā Latvijas attīstībai savu valdes locekli aizstāvējusi jau no paša sākuma. Šajā civillietā Mārtiņš ir viens no atbildētājiem. Šajā civillietā netiek vērtēta viņa vaina, ka viņš kaut ko būtu bijis vainīgs un nebūtu izdarījis. Tas ir jautājums par valdes kopēju atbildību, par kopīgu uzņēmumu darbību noteiktā periodā. Tiesas spriedums ir, kāds tas ir. Tiesas spriedums ir jāciena, lai kāds tas būtu pieņemts. Un no tāda viedokļa atbildība viņam ir konstatēta, bet vainas nav. Un cilvēks, kas nav vainīgs, jau viņam nav jāatkāpjas no amatiem. Daļa interneta lietotāji gan šajā laikā saņēmuši aptauju, kurā viens no jautājumiem bijis arī, vai Bondara palikšana amatā ietekmētu viņu izvēli nākamajās vēlēšanās balsot vai nebalsot par attīstībai par. Tomēr pūce noliedz, ka Bondara liktenis būtu atkarīgs no socioloģisko aptauju rezultātiem. Kā jūs dzirdējāt manā vērtējumā par to, vai Mārtiņš Bondars var vai nevar turpināt darbu Saeimā komisijā, neieskanējās nevienā brīdī tāds politehnoloģisks apgalvojums, vai tas ir populāri vai nepopulāri sabiedrībā. Vai šobrīd jūs uzdodat cilvēkiem šo jautājumu? Mēs regulāri mēram Latvijas sabiedrības viedokli par mūsu politisko organizāciju. Līdz ar partiju apvienības lēmumu Bondara atkāpšanos neprasīt, arī kustība par uzskata šo lietu par izbeigtu. Šodien mēs esam gatavi oficiāli pateikt, ka šis jautājums ir izrunāts. Mārtiņam Bondaram nav jāatkāpjas, un kā atsevišķās partijas ir skaidri formulējušas savu nostāju šajā jautājumā. Vai jums nav sajūta, ka jūsu partijas tieši viedoklis šajā gadījumā īsti nav ņemts vērā? Šis nav jautājums par to, vai kāds atsevišķs viedoklis ir ņemts vērā vai nē. Partija apvienība lemj pēc vienprātības principa svarīgos nozīmīgos jautājumos, citādi mēs nevaram strādāt kopā. Tiesa, šajā stāstā ir vēl kāds aspekts. Gaidāmajās Rīgas domes vēlēšanās partiju apvienību attīstībai par plāno startēt kopā ar vēl vienu liberālās pārna partiju progresīviem, kuras biedri arī publiski pauduši nosodošu viedokli Bondara jautājumā. Jebkuram politiķim šādā situācijā ir atbildība atkāpties, jo Latvijā ir ļoti zem uzticība politiķiem, un šādā situācijā neatkāpjoties, protams, ka tā situācija kļūst tikai sliktāk. Vienlaikus partijas līdzpriekšsēdētājs nedomā, ka Bondara dēļ progresīvie varētu atteikties no plānotā kopīgā starta vēlēšanās. Mēs lēmām par kopīgu startu ārkārtas situācijā, un tieši dēļ tā kopīgā mērķa nomainīt Rīgas varu un to katastrofālo situāciju, kāda Rīgā ir. Tie apstākļi par ārkārtas situāciju nav mainījušies. Šis jautājums gan vēl tikšot partijas biedru vidū pārunāts. Anete Bērdelingus Graudiņš, Latvijas televīzija.